Tas ir eksperiments, un tikai pēc tā mēs noskaidrosim, kā ir vairāk ieguvumu vai zaudējumu. Tā par dziedātāju konkursu Jaunais Vilnis politiski skaļāko notikumu gaidāmo nakts diskotēku Rīgā 11. Novembra Krastmalā amatpersonas saka šodien. Rīgas mērs aicina nepārspīlēt 11. Novembra Krastmalas nozīmi, bet kultūras ministru uzskata, ka beidzot skaidri jāpasaka, Krastmalā var rīkot jebko vai tomēr valstiski svarīgus notikumus. Skaidroja Aikinca. Vairs nav ne miņas no asās nacionālās politiķas nostājas pret 11. Novembra Krastmalas pārvēršanu par Krievu estrādes ballīti brīdī, kad jaunā Viļņa patroni Igors Krutojs un Raimonds Pauls ienāk viņas kabinetā. Paulam atmiņā paša nospēlētā līgo nakts balli Krastmalā šajos jāņos, kas pulcēja 60 tūkstošus svinētāju. Jāņos to redzējām, kāda milzīga publikas atsaucība, ja ir, teiksim, nu, tam pasākumam, kas tur bija. Bet nevar salīdzināt Jāņus ar Jaunā Viļņa diskotē? Nu, pilnīgi mēs jums piekrītam, ja, bet nu, ja to pilsētu uzņemās, būs jau tur jaunieši, kas tur sanāks. Kāpēc gan ir tie, kas atzīst Krievu grupas, kas atzīst Krievu to diskotē, muziku un tā tālāk, tie tur arī ies. Par to, vai Jaunā Viļņa diskotēkai tiešām no pludmales smiltīm jāpārceļas uz 11. Novembra Krastmalu Rīgā, gan vienots viedoklis nav panākts. Es informēju Igoru Krutoju, ka ir daļa sabiedrības neizpratne, un Igors teica, ka viņš nebija aizdomājies līdz tam un nebija domājis, viņš to neredz un nejūt. Mēs izvērtēsim gan, kā notika diskutē Krastmalā, kādi ir plusi, kādi ir mīnusi. Mani tā interesē tikai televīzijas mērogā, kā bilde, kad fonā ir vecpilsēta, nevis Satums uz jūra. Būs interesanti, kā televīzijas brigāde to atrisinās. Krastmalā tāpat reiz ir vieta pilsta, kur vai nu brauc, vai nu stāv kurcis, vai nu parkojas. Par pārspīlētu šo diskusiju uzskata Rīgas mērs. Viņš vaicā, ar ko atšķiras maksas maratons no maksas diskotēkas. Šo koncertu diskotēku translēs daudz kanālu. Ja mēs runājam par Mūsu TV, tas nozīmē, ka tas būs ne tikai viena translācija, bet viņi atkartos tik pa brīdi. Un jā, pilsēta rada nepārtraukti. Krievijas, Ukrainas un kazākās televīzijas kanālus, tie ir tā lieliska reklāma, nu, ko mums to vajag. Es, piemēram, to mūziku, kas tajā Krastmalā spēlēs, es nu, kad neklausos kā sūgu, es klausos pavisam citu mūziku. Bet ir daudz cilvēku, kas klausās šo mūziku. Tas ir tīra veida eksperiments. Mēs domājam, ka šo diskotē atnāks apmēram plus mīnus 10 tūkstoši. Pārsvara absolūtais vairākums no tiem cilvēkiem būs tieši rīdzinieki. Mūsu aptaujātie rīdzinieki par gaidāmo diskotēku Krastmalā vispār īpaši neuztraucas. Man tāda mūzika nepatīkās, atkārt patiek. Man vecē štāgera dziesmas patīk. Nu, ja tas netraucē lielākajai daļai cilvēku, tad lai izkliedēs. Nu, vienīgi būs sastrēgumi. Nu, tas ir slikti. Jaunatnei varbūt arī vajag. Bet, nu, es nezinu, ko var teikt pa vecāko paaudzi. Man ļoti patīk, kad zvaigznes uzstājas, un es arī strādāšu tur par modeli, un Viena dziedātāja šovā mums arī vajadzēs iziet, un tas man arī darbs ir. Nopelnīsiet arī naudu? Jā, un arī vēl televīzijā mani parādīs. Nu, forši? Atgādināšu, ka 11. Novembra Krastmala satiksmē būs slēgta no šī vakara 10:00, rīt visu diennakti un atkal pārvietoties pa to varēs sākot no sestdienas pēcpusdienas. Braucējiem jārēķinās ar sastrēgumiem, apkaimes iedzīvotājiem ar Krievu estrādes mūzikas ritmu. Aikins Rihards Smelters, Latvijas televīzija.